Tā, mīlīši, es jums atnesu saldus maiznieku receptu Kurzemes maizīt un Jaunpils sviestiņš ar zaļumiem. Lai popularizētu jukumu vāciet, mēs sadomājām cienastu 3 gadsimtu uz viena galda. Un pirmā ēdienas ir no 19. Gadsimta, kad jukums bija maziņš, tāpēc jums pirmajā ēdienā būs zupiņa ar pepinātu buti. Mēs atrodamies Jaunlutriņu pagastā un senākajā vietā pie Jaunmuižas klēts. Sētu šķiet ir tas instruments, kas simbolizē vislabāk, ar ko tad cilvēki nodarbojas Jaunlutriņos. Tā ir lauksaimniecība, graudkopība, lopkopība, ratenieki, lapenieki, rubeņi, puslēši, ķiveļi, ja, un tad vēl lielā ābolu saimniecība mucenieki. Tie ir cilvēki, kuri ir īsti savas vietas patrioti un rūpējas par to, lai Jaunlutriņu pagasts būtu skaists un bagāts. Jaunlutriņu skola šogad svin 180 gadu jubileju. Mēs aicinājām skolas absolventus pulcēties klašu salidojumos, bet nevis vienkārši ēst rosolu un iedzert šņabīti, bet vispirms vismaz 4 stundas strādāt. Un tā skolas fasāde tika atjaunota. Un tā arī sākās mūsu viedā ciema idejas stiprināšana, jo brīvprātīgi strādāt savas kopienas labā, tas ir pirmais un galvenais viedā ciema princips. Divpadsmitajā lapā es pamanīju, ka ir cāļu skaita rudenī. Provēsim! Un mums izdevās saorganizēt Raimonda Pauli koncertu uz šīs skatuves 16. augustā. Bija koncerts, un Raimonds Pauls parakstījās uz jaunajām baltajām digitālajām klavierēm ar gadu 2020. Viena no iemērojamākajām vietām Jaunlutriņos ir jukuma vāciešu dzimtā māja. Latviešu strēlnieku pulkvedis, ievērojams zināms Pirmā pasaules kara laikā, un pēc tam, diemžēl, liktenis viņu aizved uz Krieviju, un viņš kļuva par sarkanās armijas pirmo virspavēlnieku. Jukums vācietis ir vienīgais latviešu karavīrs, kas pieder pasaules vēstures tipu galerijai. Es jums savu lepnumu dodu. Tas ir lepnums grūts. Tikai kopā ar jums lepns var būt. No smārdes dūkstīm līdz perekopa vērmelēm pāri zemgaļiem karogā plīvoja. Esiet kā vīri. Ja kāds grib zālītes egli laust, esiet kā vīri. Ja kāds grib lielupi graizīt un graut, esiet kā vīri. Ja ir vajadzīgs liktenim tulks, izejiet, piecērtot soli, savu vienību saglabājot.